Labrīt! Nu, mēs jau jūs gaidījām. Ķepus sirds atbraukus. Nāciet iekšā. Diriģents Romāns Vanaks ar sievu un diviem dēliem vectēva mājā Meža parkā dzīvo visu mūžu. Jau 17 gadus par savu mājvietu to sauc arī ģimenes mīlulis Maksimiljans, jeb Maksis. No rītiem virtuvē parasti pirmā saimniekot sāka Romāna sieva Evija. Evija iztaisa sev kafiju, man kafiju, bet mums ir tā, ka nevar kaķi laist iekšā. Ja tad visiem jācēlas augšā. Ja kaķis nāk iekšā, viņš bļaus tik ilgi, kamēr dzelbu savēdienu. Un tas brāviens ir tevi gan tāds nopamatīgs. Maksim, protams, tiek pasniegtas kaķa cienīgas brokastas. Taču viņa kārums nav citu kaķu vidū tas iecienītākais ēdiens. Kā jau diriģenta kaķim pieklājas, Maksis deserta klātbūtni nosaka ar absolūto dzirdi. Es varu sēdēt šeit un atvērt jogurtu, un viņš var būt kaut kur mājā. Viņš atnāks un apēdīs jogurtu. Viņš dzird vai viņš jūt, es nezinu, kā viņš taisa vaļā jogurtiņu, viss viņš ir klāt jau. Nu, mēģinām tagad, tas ir eksperiments. Jā. Šitas ir tavs gatamiņš. No karotītes, lūdzu. No karotītes. Mēlīts sāk strādāt. Nu, pietiks? Pietiks? Vai vēl gribi? Šitas garšīgs, jā. Pēc kaķa brokastīm visi makšu pavadībā dodas uz dārzu dzert rīta kafiju. Romānam Vanagam gandrīz vienmēr mājās bijuši tikai kaķi. Vienīgais Romānu suns Basets sagaidījis ģimenē, ienākam Maksi. Maksimiljans bija maziņš pavisam Maksīts mums, un tad viņš faktiski tas Basets, viņš gāja pie Basets sildīties uz viņa sedziņas blakus, gulēja tur ielīdzis, un Maksis jau aug lielāks, un beigās tam sunim nebija vietas, viņš gulējas grīdas un Maksis uz viņa sedziņas. Tā viņa pavadīja savas nakti ziemās. Nu, un tad mēs gājām staigāt, tad abi divi Maksis gāja līdzi. Tāpat kā savulaik suns izaudzināja Maksimiljānu, tā kaķis bijis Romāna un Evijas dvīņa Sargeņģelis. Kaķis ļoti jūta, kad mūsu puikas nāca. Un kamēr Evija gaidīja tos puikas, viņš pilnīgi sargāja. Viņš gulēja uz vēdera virsū un sildīja puikas. Mums ir tādas bildes, fantastiski. Un tiklīdz tie puikas atnāca, viņš bija pirmais, kas ielēca viņu gultiņā, nolikās pa vidu un, var teikt, izaudzināja. Ne? Pat laban, Romāns ar savu vadīto Jāzepa Medeņa mūzikas skolas zēnu kori gatavojas pirmizrādei Frankensteins Dailes teātrī, bet oktobrī dosies viesturnejā uz Ķīnu. Pēc katras dziesmām bagātās turnejas Vanagu ģimeni mājās sagaida vēl viens dziedātājs. Viņš tāds altiņš mums ir pilnīgi savu. Kādreiz, kad viņš bija mazāks, viņam bija bišķi augstāka balss, tagad viņam pelīgs bišķi zemāk ir. Bet tā balss augstums mainās no vajadzības, jo viņš ir tā kā tagad tāds, tā viņš tāds lādzīgs, tā viņš tāds vienkārši papļāpā. Un tā, ka viņš ir dusmīgs vai tā kā nu, apvainojies vai nav dabūjis ēst pietiekoši, tā gan viņš mums taisa tādu rupju balss. Nē, nu tu viņu satracināji. Tagad nē, tagad esmu mierīgs. Nu beidz. Mēs vienkārši sarunājamies, mums ir bijis viens brauciens, bijām tālu prom zēnu, ko rakal savā kārtajā tūrē, un puikas bija pie vecmāmiņas, un faktiski šeit mājās nebija neviens. Mēs aizmirsām pateikt, ka mēs aizceļam. Tagad mēs zinām, ka mums jāpasaka, mēs izstāstam, bet toreiz mēs nebijām viņam neko teikuši, un vienkārši atbraucām pēc 3 nedēļām mājās. Un kā viņš mūs lamāja? Viņš lamāja vismaz 2 dienas. Viņš pirmkārtām neatstājās no mums ne soli, viņš vispār vaktēja visu laiku. Un nepārtraukti atgādināja, ka jūs man neko nepateicāt. Jūs aizbraucāt pa jums. Jūs tagad esat atbraukuši mājās. Es visu laiku uztraucos pa jums, ka jūs te nebijāt. Uz jautājumu, kā būtu, ja mājās nebūtu makša, atbildēt šobrīd nevar neviens. Reiz, kad ģimenei bija jāizbrauc prom, kaķis nevienu neklausīdams devies prom no mājām. Un atbraucam apakaļ, un viņš bija. Tā laime neizsakām. Viņš sēž, viņš ir dzīvs, visi priecīgi, un tu nevar iedomāties, ja viņš nebūtu, nekas tā būtu. Labrīt, mani sauc Romāns Vanaks. Es esmu Evija Vanaga. Un šis ir Maksimiljāns draugiem, viņš ir Maksis, un jūs skatāties raidījumu Ķepa uz sirds.